pavisam neliels laikas brīdis atlicis līdz šīs vasaras vērienīgākajam notikumam, 27. vispārējiem latviešu dziesmu un 17. deju svētkiem. Lai tajos piedalītos pašdarbības kolektīviem vispirms jāapgūst repertuārs un sava varēšana jāparāda skatēs attiecīgās nozares profesionāļiem. Aprīļa sākumā 24 deju kolektīvi, tostarp 13 no Dienvidkurzemes novada, pulcējās Liepājas Olimpiskajā centrā uz deju lielu uzveduma Mūžīgais dzinējs un lielu koncerta Balts deju kolektīvu koncertu repertuāra pārbaudes skati. Taču pirms šī atbildīgā brīža jaunogra rīta deju kolektīvi vēl pieslīpēja deju soļus mēģinājumos, kā arī stiprināja viens otru ar īpašiem rituāliem. Dienvidkurzemes novada Liedi kultūras nama senioru deju kolektīvs Trumpa pastāv jau 7 gadus, taču dalībai dziesmu un deju svētkos gatavojas pirmo reizi. Mēs gan savācāmies pirms pagājušiem dziesmu deju svētkiem, bet kā uz svētka, mēs tiešām šie būs pirmie svētki mums. Ja tad mēs jau mācījāmies dejot, nu jau mēs esam tik tālu iemācījušies, ka varam arī startēt uz lielajiem svētkiem. Kā tad vispār jums veicās ar repertuāru apguvi? Neteikšu, ko viegli. Bet tā kā cilvēki tomēr stipros gados, un es varu likt roku uz sirds, kad tas ir viņa entuziasms, ko viņa izdara tajos mēģinājumos, tas ir vienkārši superīgi. Ir satraukums šodien? Bet, protams, ja nebūtu satraukums, kas tas būtu? Bet ko tev dod šī te darbošanās? Tu pietiek jau Liepājā, tev ideja kolektīva vēl braukt uz laukiem, mācīt. Man patīk pie viņiem aizbraukt, jo saku, jo šie te, es negribu teikt lauku cilvēku, bet tik un tā, viņiem ir pilnīgi kaut kas cits, viņi ir mīļāki. Ir šiem cilvēkiem tāds, kaut kas viņos ir iekšā, kas dod to sirds siltumu, enerģiju. Enerģiju dod jebkurš kolektīvs, jebkurā, bet pēc šiem cilvēkiem tu tiešām aizbrauc un tu uzņem tādu mīļumu no viņiem, ka tas ir neaprakstām. Cik sen jau dejoja Trumpē? Es dejoju maz, es tikai gadu un kādas 2 mēnešus. Kas te tā pamudināja? Tā, tik ilgi sēdēju mājās, kamēr uz aicinājumu piekritu. Jūs esat no kurienes? Es esmu turpat no Durbes novada. Jā, un cik jūs sen dejojat? Vai, laikam tā bija pavasarī 7 gadi. Jā. Tik cik kolektīvam, tik arī jūs? Jā. Jā, cik dejojat? Jā. Kas tad jūs ir pamudinājis? Jo mums bija pensionāra balle. Aha. Un Sāle Dzintra, kultūras un vadītāja. Tā bija izdomājis veidot senioru deju kolektīvu. Uh-huh. Un tam mums sasauca var skatūs, vai ne? Kas grib dejot, tad mēs atbārši izgājām, mani, un ar to viss sākās tad. Dziesma un deju svētki jums pašiem būs kurējie? Tā man pirmie dziesma svētki bija, atmodas laikā biju skatītājos, sievu dziedai korī. Un otrreiz es biju tāda 18. Gadā gājienā piedalījos, vai ne, filmē gājienā. Jā, bet dejošana mums ir pirmo gadu Trumpei. Dejošana pirmo. Jums Trumpei arī pirmo reizi? Jā, man arī pirmo reizi ir, jā. Kādas ir tās sajūtas šodien? Tūlīt būs jāstājas žūrijas priekšā. Nezinu, pirmkārt jau ir jā, satraukums ir liels, jā, lai žūrijas priekšā, nezinu, kā būs uz pašiem dziesmasvētkiem. Bet ir, jā, satraukums ir. Nebūs tā, ka deju soļa aizmirstās? Ir tā bijis arī? Brīžam kaut kas sajūka. Bišķi nomisējās. Centīsimies, jā. Lai nesajūkt.
tiem dejas soļiem nesajuka? Nē, nesajuka. Gana labi esat trenējušies. Jā, mums ir nu, ļoti mīļa vadītāja, kas mūs gan pacieš, gan uzrāja, gan arī nu, māk mūs iedvesmot. Un, kā, ļoti, ļoti laimīgi mēs esam ar savu vadītāju. Nu, tad Ingrīd. Ir labs darbiņš, ir padarīts, jā. Un tagad ir prieka sajūta, vai ne? Varēs doties ar prieku mājās. Nu, jā, un meita atnāca, un mazmeita, un tas vēl ir maz dēliņš. Un visi dejotāji? Nē, nav dejotāji, citādāk ir nav. Jā. Kurējai jums būs šie dziesmu svētki, deju svētki? Man pašai? Mm-hmm. Vispār, nu, tālē, jā. Divreiz es esmu bijis ar kori, kādreiz sen jaunībā, un tagad trešie. Aiziet, 3, 4, un 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, pagaida, madar, 4, pabeidzam, izgriežam. Dienvidkurzemes novada kultūras pārvaldes jauniešu deju kolektīvs Spararats pastāv jau 30 gadus. Tas ir kā mūžīgais dzinējs, mūžīgais mainīgais, jo kolektīvā dejo tikai jaunieši. Dalība šajos dziesmu deju svētkos lielākajai daļai būs jauna pieredze, tāpēc jo īpaši gaidīts notikums. Kā mēs atskrējam, kā ir klusums, viena sekunde un paklons. Un. Es patiesībā sāku dejot tikai pagājušā gada decembrī. Nu, aizpagājušā sanāk. Kā tā izdomāji, ka jādejo? Draugs man pasauc. Ilgi mēģināju pierunāt, bet beigās izdevās. Ko tad līdz tam darīji, ka nedejoji? Līdz tam? Es nezinu, ko līdz tam darīju, kā es izdzīvoju pirms tam. Un tās dejas tevi paņēma un patīk, ja? Nu, sākumā es teikšu, ka ir sākumā ļoti nepatika, jo nekas nesanāca. Bet nu, pāris mēneši pagāja, kaut kas sāk sanākt, tad jau iepatikās tas viss. Grūtas ir dejas iemācīties to deju soli pareizi? Es teiktu, ļoti grūti iemācīties pareizi. Jo, nu, kamēr aiziet, ilgs laiks ir jāmokās, tur, ka vienkārši nesanāk. Nu, gan jau, kad būs tā lieliskā sajūta, kad ir pilns tribīns ar skatītājiem, tūkstošiem dejotājiem visā tajā piedalīties. Es domāju, tas būs ļoti forši. Es dejoju no pirmās klases jau. Kādā kolektīvā tu dejoji? Es dejoju mūsu skolas mazo klašu kolektīvos, un pēc tam man uzaicinājies pararāt. Patīk dejošana? Jā, ļoti. Uz dziesmu un deju svētkiem tu jau esi bijis? Jā, 2018. gadā. Kādi ir tavas atmiņas par to laiku? Ļoti labas. Man ļoti patīk tā atmosfēra tajos dziesmu svētkos. Un šogad gribu piedzīvot tieši to pašu. Tūlīt sāksies skati. Ir kāds satraukums arī? Ir mazs satraukums, bet ir tāds liels prieks. Tā būs skati un pēc tam jau būs jāgaida dziesmu svētki. Es dejoju kopš bērnības, kopš kādu 5 gadu vecumu, kā es teicu agrāk, es dejoju Liepājas kolektīvos, un Spararatā es dejoju 5. gadu. Tad jau ir zidām pieredze. Ko tu teiktu par Spararatu, kāds tas ir kolektīvs? Kādi jūs esat? Mēs esam ļoti forši jaunieši, mums visiem patīk dejot. Mēs arī plānojam dažādas ārpus kolektīvu aktivitātes. Mēs esam ļoti draudzīgi. Mēs esam azartiski. Ļoti. Un šeit ir dziesmu deju svētki. Tev būs kurie? Ar Spararatu pirmie. Pirms tam es esmu bijusi vienos bērnu deju svētkos. Es ceru, ka mēs visi vienkārši varēsim labi sadzīvot un kopā darīt to, ko mēs mīlam dejot. Spararatā es dejoju no 18. gada. Nu, septembra, bet vispārīgi es dejoju no 5 gadu vecuma, jo tētis dejo vidējās paudzes deju kolektīvā, un apmeklējot 13. gadu svētkus, man vienkārši iemīlējās deja, un es tik ļoti gribēju tajos piedalīties. Kas ir tas foršais tais dziesmu deju svētkos? Daudz cilvēku nogurums? Tās emocijas, kas raisās, kad visi tūkstošiem cilvēku kopā dejo. Brīžiem man raisās prieka asaras atskatoties iepriekšējos svētku ierakstus. Kā šodien ir sajūtas pirms skates? Diezgan stress.
Bet es domāju, ka viss būs labi. Mēs soļus zinām, nav īsti pamata uztraukumam. Galvenais ir saņemties. Nu, deju skolotājiem ir jābūt ne tikai, kas māca soļus, bet jābūt arī frizierim, ķerbējam. Mammai. Psihologam. Atbalstošai personai. Stingrai personai. Kā šobrīd ir satraukums tev pašai arī? Bērni saka, kad ir? Satraukumam ir jābūt. Ja satraukums nav, tad ir pamats uztraukties, jo satraukumam ir jābūt galvenais, lai šis satraukums ir veselīgs. Veselīgs un līdz ar to rezultāti būs produktīvs. Kā jums ir veicies ar repertuāru apguvi? Tas mums bija liels izaicinājums, jo tā kā jaunieši bija tik, cik ir, uzsākot darbību un gatavošanos deju skatē, īpaši pēc pandēmijas. Repertuārs bija plašs, bet jauniešu uzstādījums un vēlme bija noturēties un palikt B kvalitātes grupā. Līdz ar to tas bija diezgan izaicinoši, diezgan emocionāli, fiziski nogurdinoši, bet jācer, ka tas bija tā vērts. Šodien tikai atliek to parādīt žūrijai. Būt deju svētkos un visiem jauniešiem šī pirmā reize būt pieaugušajos deju svētkos. Nu, kā lai saka, es ceru, ka viņi saslims un piedzīvos. Tik tiešām tās emocijas nevar aprakstīt. Tikai būdami tur, būdami šajā deju svētku kustībā, šajā deju starp tūkstošiem dejotāju būt tajā epicentrā. Liekas, tā būs tikai tā īstā pieredze un tu interviju vajadzētu pēc deju svētkiem. Kāds tavs tas vēlējums vai tie stiprie vārdi šodien dejotājiem pirms skates? Dejot no sirds, būt mirklī, jo tev būs viena iespēja atbrīvoties. Varbūt no kaut kādiem aizspriedumiem, no kompleksiem. To mēs esam runājuši ar dejotājiem, bet gan mēs šodien vēl parunāsim. Kad jūs no līnijām iznākat ārā uz aplīti, ne? Pats sākums. Puišam meitām satikās aiziet uz aplīti. Tad jūs dejot uz apli centru. Sanastīna. Ai, būs labi. Jā, stiepēj. Es domāju par jums. Naktīs, kad es guļu, tad es domāju. Un izdomāju, jums ir saukos. Viens par visiem. Visi par vienu. Aiziet visi kopā. Viens par visiem, visi par vienu! Spārās!
Par lēt. Vidējās paaudzes deju kolektīvs Sudmaliņas skatē gatavo trīs dejas, ne tikai obligāto un izvēles, bet arī vienu deju no lielkoncerta Balts, tāpēc jo īpaši saspringts mēģinājuma process. Lieli brāļi, mazi brāļi, iesim jūras putnu šaudi, rāri ritam, iesim jūras putnu šaudi. Es vienmēr domāju, ka es tādu jaunāt šajā kolektīvā, bet izrādās, ka pareiķināju, šis ir 17. Gads, kas dejoju Sudmaliņās. Un, nu, šis, man liekas, ir burvīgākais laiks, ko es pavadu ar draugiem, paziņām šajā kolektīvā. Fantastiski. Kurēji iet augušiet, es nu deju svērki? Man kopā būs 5. Jo es ar deju arī kādreiz skolas vecumā, arī tad, bet ar šo kolektīvu 4. Man kopā ir 9. Bet nu, es pirmos no saviem 89. Gadā nodziedāju, un tad es pārgāju dejošanu ar Sudmaliņām, ja nemaldos, šī ir 4. Arī man deju svētki. Kas ir tas foršais, ka dziesmu deju svētki? Kopības sajūta, draugi. Tas, nu, protams, arī pati dejošana, bet neizslēdzās tas ārpus dejošanas, tas kopā pavadītais laiks. Un tas ir tas arī, kas ļoti saliedē kolektīvu. Man tas ir ļoti svarīgi. Man ļoti patīk šis periods un šis laiks. Es jau gaidu svētkus, jau, man liekas, visu šo gadu. Draugi, ir laba kompānija, ir laba atmosfēra, labi nāk arī uz mēģinājumiem. Principā pilnā sastāvā gandrīz visi mēģinājumi ir. Un viegli strādāt ir tādā brīdī. Un kā jau es teicu, draugi un tā forša atmosfēra. Kad nedējotājiem liekas, nu kā var gribēties vakarā vēl kaut kur iet pēc darba, bet tas ir tāda pilnīgi cita dzīve. Tu noliec to darbu malā, viss ikdienas rūpes malā, tu aizēji un arī tu aizēji uz dejām ar sāpošu galvu vai ar kaut kādām problēmām, jā, vai pusslima, vai nevesela. Tad tas viss tā pazūd un tāds enerģija rodas un prieks. Un tas ir tāda ikdienas rūpi nolikšana malā. Jūs esat tā kā vienu lielu ģimeni faktiski, vai ne? Jā, tas ir. Mūsu vadītāji nav viegli vadīt draugu ģimeni. Mēs visi esam, jā, tādi draugi. Tev būs dziesmu svētki. Ar Sudmaliņām man sanāk otrie dziesmu svētki, bet dejoju es jau gadus gandrīz 30, visu mūžu. Tā kā tas jau vairs nav tāds tikai vaļusprieks, tas jau ir tāds dzīvesveids izveidojies, jo tā ir ikdiena. Un mēs dejojam kopā abi ar vīru, tā kā. Arī no vīru iebilgi, jā? Nē, jā, tā sanāk. Nē, es jau pirms tam arī biju dejojis, bet ar sievu sākām iepriekšējā kolektīvā divas dziesmas dejas pavadījām, man liekas. Jā. Un tagad ir otrais jau ar šo kolektīvu. Tā kā nu, vīlies neesmu, patīk. Nākam, izpriecājumies. Nav variantu. Nav balīt kopā. Tev būs pirmie dziesmas svētki. Jā. Nu, kāds ir tās sajūtas? Brīdišķīgs, nu tāds liels gaidis, sākums bērns, kad bija, man likās, tam kores varētu braukt uz tie dziesmu svētkiem. Netiku, vienmēr kaut kas atgadījās, netiku. Tad šī būs man pirmie deju svēti, un nu, labi sajūta, liels gaidis. Ko tu gaidi? To maģiju, ka tā lielajā stadionā tie tūkstošiem cilvēku sanāk, un nu, tur ir tāda enerģija, ko citur nevar dabūt. Bet tu esi vēroju, cik lātīnē ir dziesmu deju. Jā, es esmu. Tad jau tu mazliet maģijas notvērusi. Es esmu, jā. Iepriekšējos mans vīrs dejoja, un tad es vēl biju atbalstītājs tikai. Un, jā, mans vīrs dejoja sanāk nekā es. Mēs apricējamies, tad es arī atnāšu šajā kolektīvā un sāku dejot, pievienojos Sudmaliņu ģimenei. Sāku dejot Sudmaliņās tieši gadu pirms iepriekšējiem svētkiem. Šiem mums Sudmaliņās otrie svētki.
Jā, tas šis kolektīvs, vai vispār dejošana, tas jau ierauj. Es arī esmu dejotājs no 4 gadu vecuma, un arī ir tāpat kā māsai. Jā. Tas jau ir no mazotnes, un nu, tas nav tā, ka tiešām kopijas un nolikt malā kaut kad, tas ir tāds rituāls, ik nedēļas jau ne pie tev. Tev pilnīgi tāds, nu jā, kā rituāls, kad tu nedēļa pietrūkst, ir kaut kāds nedēļas, kad izskrīt, tad liekas, nu, kaut kas nav. Šodien kā ir uztraukums? Jā, uztraukums ir liels. Kuram? Vēl nav. Poišu mierīgi. Man parasti tas uztraukums ir tad, kad es eju uz skatuvu stāvu aizkulisēs, un es zinu, ka man tūt būs jāiziet, tad sākās iekšēja panika, bet jā, būs labi. Jo tas ir ļoti īsts brīdis, kurā ir jāparāda viss. Dienvidu Kurzemes novada Grobiņas pagasta kultūras centra robežnieki, vidējās paaudzes deju kolektīvs Sudmaliņas, ir viens no pieredzes bagātākajiem deju kolektīviem. Kopš 90. Gadiem kolektīvs piedalās dziesmu un deju svētkos, un kurna vēl dalība Latvijas mēroga, kā arī starptautiskajos festivālos un konkursos. Taču šie dziesmu un deju svētki Sudmaliņā būs atšķirīgi no iepriekšējiem, vismaz kolektīvu vadītājai Ingai Runnei, jo viņai tie būs pirmie kā kolektīva vadītājai. Mēs nebijām no tiem, kas ļoti aktīvi Covid laikā dejoja mājās kamerā, jo pieauguši cilvēki un visi mājās un visi pēc darbiem un vakarā diez, nu, nevienam negribās vairs tur pie ekrāna vai pie datora dejot. Līdz ar to mēs izmantojām iespēju, ka varēja laukā dejot. Mēs dažas kaut kādas reizes mēģinājām arī laukā, nu, pakustēties, vismaz atcerēties un padejot. Piedalījāmies arī tajā deju pasākumā, kas bija jūraskrastā saorganizēts tādā Covid laikā. Bet jā, tad, kad varēja atsākt dejot, mēs atsākām un ar pilnu jaudu. Un mums ir gan bijušie dejotāji, viss, kas bija līdz Covidam, gan arī nākuši klāt jauni. Tev šie būs kā vadītājai pirmie dziesmu deju svētki? Jā, būs pirmie kā vadītājai. Nu, ko tas nozīmē būt vadītāju kolektīvam? Nu, man tas ir tā divējādi, jo es jau līdz šim pati dejoju daudz gadus no 5 gadu vecuma. Sākot ar bērnu kolektīvu un līdz pat arī pašām Sudmaliņām, kurās es dejoju pati. Un līdz ar to es tajā procesā piedalījos visus svētkus arī līdz šim, jo es biju tā kā palīgs vadītājam. Tā kā man tas nav nekas jauns, bet nu, tas tāda liela atbildība un liels gods būt vadītājiem kā vadītājiem. Tev kā vadītāja ir drošas sirds par savu kolektīvu šodien? Jā, man ir ļoti drošas sirds. Man laikam pirmo reizi mūžā ir tāda ļoti mierīga sirds, jo es viņam uzticos un viņi ir gatavi, viņi ir maleči. Dienvidu Kurzemes novada un Liepājas deju kolektīvus žūrija vērtēja vairāk nekā 4 stundu garumā. Un rezultāti tik tiešām ir iepriecinoši, jo visi deju kolektīvi ir godam nopelnījuši dalību šīs vasaras dziesmu un deju svētkos Rīgā.